Tad par Robertu Puķīti man Olimpiskais centrs iedeva informāciju. Saka, ka tā esot precīzi. Bet tagad man pārstāstīt viņu informāciju, tas tā kā es uzņemos atbildību, tā kā es to negribētu. Nu, kā es saprotu no kopējā konteksta, tad tur ir lielas domstarpības tajā federācijā, un ir tāda trenere, kas strādā Jelgavā Krievāne, ar kuru ir domstarpības gan federācijai, gan arī Roberto Puķīti. Viņa it kā bīdot savus audzēkņus, kuri gan nav viņas audzēkņi, bet kuri ir, tā teikt, citu audzināti, bet viņai ir piesaistījis. Tur stāsta par kaut kādu angli, kas te jaucot gaisu. Nezinu. Nu, Roberto Puķītis it kā esot pateicis, ka tās izlases treneris Šotrikis, tu nedrīkst būt tā Krievāne. Viņa var būt, bet tikai ne galvenā. Nu, vārdsakot, rezumē ir tāds, ka tas ir federācijas vai asociācijas jautājums, un asociācija pašai jātiek galā ar savu iekšējām visām attiecībām. Roberto Puķītis ir Ventspilnieks, viņš ir no Latvijas, un kā Ventspilnieks viņš paliks tik ilgi, kamēr viņš teiks, ka viņš nav Ventspilnieks. Bet arī tā, ka viņš pateiks, es ceru, ka nepateiks, ka viņš nav Ventspilnieks, viņš vienalga ir Ventspilnieks, jo viņš te ir dzimis un audzis un iemācījies slidot Ventspilī viņš. Nu tā, un mēs viņam paredzam atbalstu, ja viņš paliek. Un vislielākais prieks mums būtu viņam no pašvaldības budžeta atbilstoši mūsu nolikumam samaksāt prēmiju par labu startu startiskā arēnā. Nu tā man ļoti, ļoti īsi. Rīt te ir visa vadība, man gan cits kaut kas saplānots, bet Guntis ar viņiem redzēsies. Tā, jo es jau teicu, sākas Eiropas kausi junioriem.